Paskatīsimies tagad dažādas izpausmes, kādas ir novērojamas paralēlos slēgumos, elektriskajās ķēdēs. Vispirms jau tā schēma izskatās diezgan sarežģīta, bet paskatīsimies, kas tad tur īsti ir, un tad liksies daudz vienkāršāk. Kreisajā augšējā stūrī mēs redzam, tad te ir baterija jeb strāvas avots. Strāvas avots ar vadu ir savienots ar slēdzi. Slēdzi šobrīd ir atvērts, tāpēc arī strāva neplūst. Un tālāk mēs redzam, slēdzis ir savienots ar citiem vadiem, kas sadalās trīs paralēlos tādos slēgumos, trīs paralēlos vēl vados, kur ir katram ielikts ampērmetrs. Ampērmetrs ķēdē neko neietekmē, vai arī ļoti maz ietekmē. Līdz ar to viņš tikai nomēra to, cik liels strāvas stiprums plūst tam cauri. Cik liela strāva plūst cauri ampērmetram. Viņš to arī uzrāda, to mēs redzēsim. Un kas tālāk, te ir trīs vienādi rezistori, jeb vienādas pretestības saliktas paralēli. Tālāk šie visi trīs slēguma daļas sajiet kopā un cauri ampērmetram iet atpakaļ uz bateriju. Kas tad īsti notiks? Tad tie elektroni ies cauri pretestībām dažādām un atpakaļ uz bateriju. Mēs nomērīsim, cik liela strāva iet pa katru no šiem trīs ceļiem, un nomērīsim arī to, kāda ir kopējā strāva tajā lielajā ceļā, jeb visā ķēdē. Lai to darītu, tad ir jāieslēdz slēdzis, un tad skatāmies. Pirmkārt jau, ko mēs varam redzēt? Tā kā šīs te visas pretestības ir vienādas, tad arī vienāds strāvas stiprums iet cauri pa visiem trīs ceļiem. Šajā gadījumā var redzēt, ka tie ir 2 ampēri. 2 ampēri iet pa katru no šiem trīs ceļiem. Kā redzams, tad šajā te galvenajā ķēdē elektroni kustās daudz ātrāk, un kas ar tiem elektroniem notiek? Viņi sadalās, tad katrs trešais aiziet uz augšu, katrs trešais aiziet pa vidu, un katrs trešais aiziet pa lejas pusi tai ķēdē. Tātad redzam, ka sadalās tā strāva 3 daļās, un katrā daļā ir 2 ampēri. Nu, tad kopā vajadzētu būt 6 ampēriem, ja mēs tā skatāmies. Un arī te ampērmetrs galvenajā ķēdes posmā uzrāda, ka tiešām 6 ampēri plūst strāva kopumā. Tad viens secinājums, ko mēs varam redzēt, ka paralēlā slēgumā patērētājiem, jeb šajā gadījumā pretestībām, strāva sadalās tā, ka katrā, ja mēs saskaitām katru strāvas stiprumu lielumu, kas ir katrā no šīm te daļām, mēs kopumā iegūstam to strāvas stiprumu, kāds ir visā ķēdē. Saskaitām 2 plus 2 plus 2, mēs iegūstam 6 ampērus. Tas ir paralēli, skatoties uz strāvas stiprumu, paralēlā slēgumā strāvas stiprums. Kas vēl mums ir? Vēl mums te ir pieejams arī voltmetrs. Nu, paskatīsimies tad, kāds tad būs spriegums uz katra no šiem elementiem. Mēs skatāmies tad uz pirmā rezistoru, ja pirmās pretestības spriegums ir 19,99 volti, nu gandrīz 20 volti. Droši vien, ka baterija ir 20 volti, bet arī vadiem ir neliela pretestība, līdz ar to šis te spriegums kopējais zūd. Pastamies uz otru rezistoru, arī 19,99 volti, un uz trešo mēs skatāmies, tad arī ir 19,99 volti. Tad katrā no paralēlā slēguma daļām ir 19,99 volti. Un pazīsimies, cik tad ir kopumā uz visiem šiem te 3 rezistoriem, cik tad ir spriegums. Un spriegums atkal ir 19,99 volti. Tātad viena lieta, ko svarīgi būtu piezīmēt, ka katras daļas spriegums ir vienāds arī ar to spriegumu, kas ir visā elektriskajā ķēdē vai visā tajā blokā, kur ir savienot šie 3 dažādi spriegumi. Paralēlajā slēgumā strāvas stiprums saskaitās, bet spriegums visur ir vienāds.